Aiziet ar jums kopā Bugats, turpinam, nu ko sveiciens visiem 18. novembrī, bet rītdien ir 19. novembris un jaunā Battlefield 2042 giveaway laiks reāli. Paldies visiem, kas ir pieteikušies iekš, Discord grupas jau ir pieteikušies 50 cilvēki reāli, malači reāli, let's go reāli. Izloze notiks 9. pēc Latvijas laika, 7. pēc UK. Vārti tiks sarakstīti uz laimes rata reāli. Pēdējais vārds, kas paliks uz laimes rata vinnē jauno Battlefield 2042. Ar jums kopā bija Bugats, paldies, skatījāties, tiekamies rītdien, ātā!